Jūnija pirmā sestdiena jau 7. Gadu priecēs mūzikas cienītājus no visas Latvijas ar īpašu un skaistu tradīciju – ārpasaules mūziku Tiguļkalnā. Šonedēļ raidījumā virtuves sarunas komponists Raimonds Tiguls mazliet ļaus ieskatīties plānotajā koncertā, kurā kā ierasts uzstāsies viņa draugi, bet īsto stāstu, kāpēc viens no īpašajiem viesiem būs komponists Pēteris Vasks, viņš atklās tikai koncertā. Raidījumā runāsim arī par gatavošanos dziesmu un deju svētkiem, īpašām emocijām spēlējot savus skaņdarbus Tiguļkalnā un pasaulē slavenās koncertzālēs, kā arī Raimonds atklās, ka iedvesma viņam rodas darot fizisku darbu. Nevis tur kaut kur staigāt pa mēžu, kaut ko tur filozofēt vai ar pludmalīti, zin kā iedomājas, ka mākslinieks iet un kaut ko iedvesmojās, tur nekā tur nav. Jāstrādā fizisks darbs ir. Būt malciņu paskaldīt, zāli papļaut, aiziet pazāģēt kaut ko mežā, un tad uzreiz ir saprot idejas. Skaties raidījumu virtuves sarunas trešdien 30. Jūnijā 17:00 vakarā kanālā RTV.